Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, es esmu pie Rīgas Stradiņu universitātes, un šodien šeit notiks jau ceturtā un Latvijā vienīgā medicīnas tiesību konference, un es sarunu esmu aicinājusi asociēto profesoru Karinu Palkovu. Labrīt. Vai tas nozīmē, ja jau ceturtā konference, ka problēmas ar pārstiem un pacientiem nesamazinās? Ziniet, problēmas nesamazinās, un mēs izkristalizējam katru gadu kādas jaunas problēmas, bet, protams, konferences jau akcents ir ne tikai izcelt šīs problēmas bez šaubām, bet arī rast kaut kādus risinājumus, tad atvieglot šo sadarbību starp ārstu, pacientu, ārstu un ārstu, ārstniecības personu un ārstniecības iestādi. Varbūt kādi ir tie aktuālākie problēmu jautājumi? Jāsaka tā, ka šogad mēs esam izmēģinājuši citu pieju, mēs esam apzinājuši mūsu partnerus, ārstniecības iestādes, mūsu Latvijas ārstu biedrību, Latvijas jauno ārstu asociāciju, un mēs esam lūguši sniegt informāciju, kas tad ir ārstniecības personam šobrīd svarīgs, sarežģīts un aktuāls. Esam saņēmuši atbildes, paskaidrošu tūlīt arī kādas, un no savas puses arī esam pielikuši klāt programmai. Tātad par ko mēs šodien runāsim, kādas tad ir tās problēmas? Mobings un bosings. Darba vide, jo ārsts un ārsts, viņam ir darba tiesiskas attiecības ar ārstniecības iestādi, tātad mobings un bosings. Nākamā problēma, jeb iecere nākotnē skatoties, krimināla atbildības pastiprināšana par uzbrukumiem ārstniecības personām. Attiecīgi mēs zinām, ka šobrīd atbilstoši krimināla likumam pastiprināta atbildība ir par uzbrukumiem, piemēram, policistam, valsts amatpersonai, un šobrīd idejiski mēs jau esam gatavi nobrieduši, un mēs esam gan ārstniecības personas, gan attiecīgās organizācijas runāt par šo te atbildības pastiprināšanu par uzbrukumiem ārstniecības personām. Vai šī ir tāda atsevišķa gadījuma, kad notiek uzbrukumi ārstiem, vai ir tendence tomēr šādiem gadījumiem pieaugt? Šobrīd, ja mēs ņemam statistiku, gadījumi pieaug, bet es būtu piesardzīga, ka pieaug strauji, jo mēs esam pievērsušies problēmai, mēs esam sākuši atzīmēt šīs problēmas. Cita lieta, protams, vai ārstniecības persona ziņo par šiem gadījumiem, cik aktīvi ziņo par šiem gadījumiem, un vai ārstniecības persona ir informēta, kādā veida būtu jāziņo. Jūs varat, kāds būtu tas, varbūt, tas pareizais risinājums? Vai tā būtu administratīva atbildība, vai tur būtu jārunā par uzbrukumu ārstam, par kriminālu atbildību? Personīgi, manuprāt, krimināla atbildības pastiprināšana ir tas ceļš, kuru mums būtu jāiet, mana personīga pārliecība, bet te arī jārunā ārstniecības iestādes vidu, lai nodrošinātu šo te drošu vidi ārstniecības personai, kas ir darbinieks, vai ne? Vēl es gribētu pieskarties citiem jautājumiem aktuāliem, ko mēs arī aplūkosim. Tā ir neatļauta ārstniecība. Mēs zinām diezgan daudz par šīm skaistankopšanās dažādām injekcijām, botulīnu, Absolūti precīzi, un kāpēc mēs faktiski šo jautājumu esam celuši gaismā un augšu, mēs esam sapratuši, ka pacienti ir tie, kas cieš no nekvalitatīvas ārstniecības, no nekvalitatīvas sniegtiem pakalpojumiem, kas nav veselības aprūpes jomas sniegtie pakalpojumi, tie ir skaistumkopšanas pakalpojumi, un mēs esam sapratuši vienu, ka pacients, saņemot pakalpojumu skaistumkopšanas kādā iestādē, faktiski nevar vērsties veselības inspekcijai, neskatoties uz to, ka viņam ir nodarīts kaitējums veselībai. Kāpēc? Tāpēc, ka pakalpojumi nav sniegusi ārstniecības iestādē, nav sniegusi ārstniecības persona ārstniecības iestādē, bet faktiski tas ir tāds patarētāju jautājums. Ja, tad šīs jautājums arī mums šodien tiks aktualizēts. Protams, runāsim arī par valodas jautājumiem, jeb svešvalodu jautājumu, valsts valodas obligātumu attiecībās starp ārstu. Ko arī īpaši akcentē jauno ārstu asociācija? Absolūti. Un šis jautājums ir nāk lietojumu. Precīzi. Un šeit es būtu arī varbūt aicinātu skatīties plašāk, jo no vienas puses, lai pasargātu pacientu primāri, mums ir jādoma ne tikai par valodu, bet kopumā par skaidri sniegto informāciju, par labu sadarbību, miedarbību starp ārstu un pacientu. Kā jūs redzat, kāds varētu būt risinājums pacientiem, kuri nepārvalda latviešu valodu, nodrošināt pašiem savu tulku, domāt par to medicīnas iestādēju? Faktiski man ir divi priekšlikumi, ja pieteikumi. Pirmais ieteikums jau reģistrēšanas stadijā, zvanot uz reģistratūru pabridināt, kad, diemžēl, nerunāju valsts valodu, un tajā brīdī jau ārstniecības iestādei ir iespējas piedāvāt kādu ārstniecības personu, kuri būtu vieglāk sadarboties ar konkrētu pacientu. Tas ir viens. Ja tas nav izdevies, tad bez šaubām pacients var ņemt līdzi un pat vajag ņemt līdzi savu radinieku, savu draugu, bet tur, protams, jābūt piesardzīgam, jo šī ir sensitīva informācija ar veselību saistīta informācija, un pacientam ir jābūt pārliecinātam, ka viņš tiešām vēlēs konkrētai personai, teiksim tā, izpaust ziņas par savu veselības stāvokli.
Un trešais jautājums, protams, ārstniecības iestāžu jautājums. Es ļoti aicinātu arī ārstniecības iestādes ļoti laicīgi apzināt kolēģus ārstniecības personas, saprast, kurās valodas kolēģi runā un arī iekšēji, iespējams, kādā iekšējā normatīvā aktā ietvaros šo darbību nodrošināt. Iespējams, tas varētu būt tulks arī dažos atsevišķos gadījumos. Jā, bet tā noteikti nevar būt norma prasīt, lai ārsts, protams, piemēram, krievu valodu. Absolūti nē. Valsts valoda ir latviešu valoda, par šo mēs arī šodien runāsim. Ārstam ir pienākums runāt latviešu valoda, valsts valoda, iegūt izglītību valsts valoda. Un tas ir viss. Un kā es vienmēr saku, citas valodas ir mūsu prioritāte, mūsu zelts. Jūs piemērētās skaistumkopšanas pakalpojumu, jo tagad ir noteicis, ka, piemēram, šādas botulīnu inicijas var sniegt tikai ārsts. Jā, un tas ir absolūti pareizi, jo mēs apzināmies, kādus riskus var nodarīt, kādus kaitējumus neprecīzi sniegts pakalpojums pacienta veselību. Un ir ārprātīgi gadījumi, ka tiek sabojātas jauno sieviešu, jauno vīriešu sejas, estētiski sarežģīti emocionāli dzīvot pēc zināmiem sakropļojumiem. Jā, kāds tam varētu būt risinājums? Primāri, šeit ir jāsakarto jautājums starp patērētāju tiesību aizsardzības centru un veselības inspekciju, lai klientam, ja pacientam ir skaidrs, kur vērsties, jo šobrīd, jā, tā nav ārstniecības iestāde un tā nav ārstniecības persona, kas sniedz pakalpojumu un nodarīt skaitējums, pacientam ir vienīgais pēc būtības ceļš iet tiesā, kas ir ilgstošs, absolūti ilgstošs process, tie ir 2, 3, 5 gadi un tā tālāk. Tātad šis te 6 mēnešu periods, kas ir veselības inspekcijā, atrunātais, šajā gadījumā nedarbojas, jo tas ir administratīvais process un tur, diemžēl, Tad šie skaistumkopšanas gadījumi, kur nav ārstniecības persona iesaistīta, neder. Ja? Tāpēc jāsakārto šis tiesiskas attiecības starp divām iestādēm bez šaubām. Skatās, ka jums visciešākā sadarbība būs ar juristiem šodienas konferencē. Jā, kas ir interesanti, es aplūkoju gatavojoties, kas tad ir mūsu dalībnieki. Tie ir juristi, tie ir tiesneši, tie ir advokāti, tie ir prokurori, tie, protams, ir ārstniecības personas, tas ir ārstniecības personas, tie ir uzņēmēji, tie ir iestāžu vadītāji, tā ka tie ir ekonomisti starp citu un ļoti daudz zinātnieki, ļoti daudz studentu arī no citām augstskolām. Būs interesanti un es ļoti ceru uz tādām produktīvām raibām diskusijām.